aizķināti visiem. Teigērks, retro java. Tas notiek testēšana 53. Motora, kapitālais remonts. Tā pa nopietnām. Izklausās un izskatās ļoti burvīgi. Skaņa tāda dīvaina, viencilindra. Kaut kā drusku nepierasti. Bet rūs smuki, ļoti smuki. Viencilindrīgais 353 modelis. Motors pēc kapitāla remonta. Gaņģine absolūti jauna. Lokine pārpresēta, japāņu gultņu salikti. Jauns sajūks, nu tur viss tā kā, nē, sajūks laikam ielietot. Nu tur pa nopietnam elektronika, sešūtīgā aizdete. Pukš sev pa drusciņām. Līkojumā gan ir no 360, tāpēc viņš tā dīvaini izskatās, ka izpūtē tajiet kopā, jo līkumi ir no 360. Tā diezgan smuki, vienmērīga skaņa. Šis motors iet uz pārdošanu, tikko iedarbināja, pat kūk vēl. Tikko iedarbināja. Pirmi kā 50 km nobraukšu un tad medīšu mērā teiktos jāskat citā vietā. No, tas ir brīnums man sanāca. Motors 353 pēc ļoti laba remonta. Cilindrs ir slīpēs, otrais remonts, virzulis ir otrais remonts. Jeb laikam pirmais. Ja pirmais, ja otrais, bet pa katrā ziņā virzuls ir jauns, cilindrs slīpēs, gaiņģine nošaibota, klokene nošaibota, lai nebūtu aksiālais slūks, nu tur pa nopietnam, kā vienmēr. Jā, tiem līkumiem gan ir tā dīvaina izskatās. Spļauj, skatos. Jā, tas no izpūtē, jā. Ļoti labs motorīčs, tā kā ja kāds grib iegādāties, zvaniet, rakstiet. Tās ir brīnums sanāca, 353. Dīvaina skaņa nevaru pierast. Tā, ieslēgsim ceturto robu. Tagad viss man sāk braukt. Bija 200 km, tā kā 2 km jau pierast, jau nobraukšīt, mēs sākā. Te jau var redzēt, 22, no 30 km tie vieta. Kad 50 km uztaisīšu maigu piebraukāšanu. To stendu var nosaukt nevis kā maiga piebraukšana, bet testēšanas stendu. Motors ir testēts. Atbrauc īpašnieks. Iekurbulēt paklausīties. 10 minūtes laika motors ārā bagažnieka īpašnieks mājā. Nu, tāds stendis sanāca. Tā jau uzliek liekam lielāk apgriezieni. Kaut trose nesanāk. Vajag es savu droseli. Lielāk apgriezieni. Tā skaņa gan ir dīvaina, nevaru pierast pie viencilindra.
rūs, labi rūs. Notiek. Paldies par uzmanību. Ķērs, Petrojāvā. Tiekamies.